Arī šodien Dievs aicina visus, gan pieaugušos, gan bērnus. Nāciet šurp pie manis visi, kas ir bēdīgi un grūtsirdīgi. Es gribu jūs atvieglināt. Ja man ir jauti, tad tas ir, kas man neatiecas laikam. Iepriekšējā sapnī es redzēju Bartu Simpsonu. Mēs lidojām un visi gaisa balons sprāga. Tad izrādījās, ka es biju vienā no gaisa baloniem. Gaisa baloni ir parasti mājiņas apakšā. Es baidījos par to, ka mūsu gaisa balons arī uzsprāgs. Es neatvaros, kā man beidzās. Jā, es biju Bartu Simpsonu kopā. Apļauj, ka bija piesūžas 4 sēdes pieši tā tika. Jā, kaulārā. Bet to mēs sapnījām kartupeļu laukā, jā, kur mēs gulējām pie mūsu telts. Kur atgulījās? Lieliski sapni, mēs kaut kādās sapnījās pārmūdām, mēs tikai pirmā karstā sala parādījās. Tad bija ļoti, ļoti karsta. Un tad, kad mēs... Ir karsta no rītiem tagad? Šausmīgi karsta. Lūdās prāsts, vai? Telpī vienmēr šausmīgi karsta. No rītiem tas arī šķiet pirmā karstā sala parādījās. Kāds varētu kaut ko pateikt? Mājā, jā. Un tad kāds kaut ko pasaka? Jā, kāds kaut ko pasaka? Tu esi vien dramatiskāk. Spriedze palielinās. Palielinās. Spriedze. I feel the pressure. I feel the pressure. It's coming my way. I feel the pressure. It's coming my way. Narkomāniem mums atņēma naudu dziesmu. Narkomāniem mums atņēma naudu, ko tu viņu aizrīšos. Ar hot dogu, ko viņi nopirka par mūsu naudu. Hot dogu. Hot dogs. Viņi apēd mūsu hot dogu. Narkomāni. Tagad viņi varētu nosprākt. Wow, wow. Nē, bet cukru galvenais ielēvēja speciāli. Nē, man starp citu vienu, tad mēs ēdām superprodukts. Man nepatīk. Tad tu arī skatījumi? Jā. Nu, tā. Jā. Tagad tā, tagad tā tad bija tagad dots quests piešķilt. Mums jāpiešķiļ. Pievienot pagalīti. Pievienojam pionieši. Man liekas lielākā daļa materiāla, kas būs jāizmet kā to seen and drunk. Yes. Yes. No kurienes jūs? No Krāslavas lielis. No Krāslavas? Kā es nezinātu par šo vietu, šo notikumu? Garš ceļš, ne? Tas sanāca. Tas bija ceļis jau trešo, ne, ceturtā reizi, kad es gribu braukt, es tagad netiku. Beidzot! Jā, tad tā kā beidzot. Jā, bija līvēt droši vien. Tu nevari beidzēt? Tur arī mēs paši nezinājām. Bet jāņem rītā un mašīna čekot. Ko darīt? Tā, nu tā normāli. Piecās izbraucām, piecās vakarā būtu. Pārnakšējām kartupē laukā. Ļoti jauki. Jāņi! Pie vīne. Ne jau pilgumskuru un zindiem. Pat jāpazmai vairāk. Pie vīnu un kartupeļiem. Vīnu un kartupeļiem. Kurš tā kā, nu, te nav bijuši, viņi pasēst tur maliņā. Tur kaut ko nezinu, paķibinās kaut ko un pēc tam aizbūt strojām. Mēs neuzinām, kas viņi ir. Tagad mēs vienu nelēdīsim garām, vispār nevienu. Nu, te jau diezgan vieglēšu. Mēs liksim viņam nolikt hippie eksāmenu. Jā. Tad viņi tiešām nobīsies. Nu jā, bet toties beigās tur dabūt, ja tu nolaisi to eksāmenu, tad dabūt tādu tā kā atlaižu karti, hippie karti, pasi, un tad viņi aiz veikalu un tev maksimālus lādās. Būtu jau. Tev maksimāli jautā, vai tev ir hippie karti, un tad jā, un tev iedot divas pudeles vīnu. Par katru matu centimetru ir, par katru matu centimetru, piemēram, tur atlaid divas antīmes. Milzīgs, tas ir kā augšā tieši mēs priežas, ai, mēs savas. Viņi vērtīgi? Nē, paldies!
bijām, bet es tā pagaidu. Es ar smildīm un vīnu un pagaidām smiljākas vīnu. Tā mēs viņš pagaidu vēlīgi, es smīgs, ka vēl vīnu bijām. Mums vienreiz šitādi piesējās, nāk klāt un prasvējies, negribat parunāt par Dievu. Mēs tā par kurējo? Jā. Nu, par to augstāko. Ā, par pērkonu? Tad varam parunāties. Es pagaidu, kad gājām Agonā sveceļojumā un mums kopā gāja seminārs. Un mēs viški neizrunājāmies par krustakariem. Un čelāk tam manis diezgan izvērķi. Nē, nē, uz Latgales nebija. Latgales nebija. Nē, tas bija uz Dursiem? Nē, tas nebija. Tas bija mums personīgais viedoklis par to bērnu. Zemgalē tā, ka, teiksim, arī ir sūdīgi, bet tur uzmēs košņu tā, ka tā ir normāli. Bet Latgale, nu, tur ir baigā čērni, man liekas, tur tā, nu, ka tā, tā viņi baigi tā, tomēr uz Krievijas pusi. Nu, viņi it kā, viņi tiem cilvēkiem ir doti izvēle, teiksim, un viņiem ļauj arī pieņemt kaut kādus, ir diezgan svarīgus lēmumus, bet es domāju, ka to nevajadzētu darīt. Es nedomāju, ka tam galam vajadzētu ļaut kaut ko darīt. Tie cilvēki tomēr nav, viņiem ir priestspēja nedaudz piekturbo, tāpēc, ka viņi neko nezina. Un tiem cilvēkiem, kas neko nezina, kas dzīvo ar to savu govi un kanģu saparāt, es nedomāju, ka vajadzētu lemt par kaut kādiem politikas jautājumiem. Šovakar mēs esam sapulcējušies šeit Madonas pļavā, lai Pakārt! Lai sodītu šo nelieti, kurš gandrīz sakoda Jurģi. Mēs viņu pakārsim. Kas tā vēl esot teritoriju? Tas ir otrā diena, mēs esam zem lietas, kas tagad kaut kādā salas atvedīram ātri. Tu liet dot eksparogu demonstrējumus? Jā, vēl nekārši. Satadzināt to dobirs skastīti? Nē. Kāpēc nē? Ak, vai! Kam tev ir vajag? Pst! Tas ir tik šizīgi. Tātad. Tas ir unikons. Ir otrā diena. Un mēs ešam zinām vietu sagat dzeram alu. Uniglās. Un tu uzbrašas. Skaties. Šito arī. Jā. Pateicu, ka nākamreiz. Tev ir obligāti jānokomē tas biks. Kas? O, jā. Vakar jau viņš tev tiktu gandrīz atdod. Kaut kad viņās arī paspokošos. Mādā, kuram ir visu tādā. Kas tas? Nu, pagaid, ir vēl labāk. Kā kombinētais instruments. Tas ir ne. Pārsteigts. Uz D? Jā. Un tad atkal uz A ir now she's gone. And I don't worry. Internet triumfs vienkārši. Now she's gone, I don't worry. Cause I'm sitting on top of the world. Tas ir uz A, D un beigās ir C, F, C kaut kāds gājiens. Who knows if I'll see you again? Labi sarežģītā.
Ko jūs tagad darīsiet? Brauksiet uz Madonu? Jā. Stopēs uz Madonu, jā? Apmēram. Jūs tā kā aizvedīs, kā tas nobiet. Jūs ir pacelt zīmi tur, tur labāk stopējās. Tur vairāk mašīnas. Nā, tas ir par... Kādu viņu dabūji? Tā kā nopietni no veikala? Samaksāja lāks un paņēma. Samaksāja 20 sāk. Tagad vajag cirvi. Te roka pazūda. A ko viņa dara? Viņa neko nedara. Viņa ir pazūda. Te bija jābūt labai. She's who was it she wants from where she is. She screams at a Jennifer. Pēc kāda laika, pēc telefona, pūlīna ar tuļa. Tas bija... Jā, droši. Varu bišķi pamatēt ar mušā šitādi. Man bija viens cilvēks, kurš zināja. Laikam tu bija. Sāča. Pārējie cilvēks nevēst. Es tikai šprūmēju. Nu, pagaidi, paņem kontrabasu un apskaties, kas tu biji par sievieti. Matik, tu spēlē? Divu trenču triks. Tu var darīt šitā te, skaties, es ir rūpīgi. Es uz otrais vienkārties, vienkārši stāstu mierīs. Tas vienkārši... Kur spēlēš geram? Tas nodar. Tas ir vispār atlaists, jā. Ja tu spēlē kaut kādas. Traumatika var nodarēt ļoti, jā, bet... Pentatonika. Re, redziet, visu reizē, va? Tā vajag vienkārši. Es atradu vīna kasti, kurai beidzēs termiņš. Alus bundžiņas pa četri kopā, viena bundžiņa pārplīsas, visas, protams, izmest. Jums apnīkas var beigt, ja kas? Nē, tu vēl turpināt. Es domāju, spēlē imaginālu gitāru, dūmu zāģu. Kopā lietas, ko sādu un augšām sevšanos. Es apmēram, wow, DiCaprio ir aktīvs. Nē, bičām viņš arī cik nav slikts. Jā. Es nezinu, kas viņam, nu, viņš vismā nekur nav tā slikts, bet vienbrīd viņam bija tas, viņš tas tur baigi tās maigais. Nē, vismā bičā viņam tās salbi nolaizītais paskats, kamēr viņš vēl ir jauni. Jā, Titanics sabojā viņa karjera. Jā, sabojā. Vā, šitā drosmīgā tānte, jā. Bērnības arhetipi uzpēlda vienkārši biezā slānī. Vai, cik skaļīgs! Vai, tā vāverīte! Pasties, rēsna vīrieša dzimuma vāverīte! Tā nav vāver, tā ir laps! Tas ir lūsus! Jā, tā ir laps! O, bet kāds tas skaists ilustrācijas! Zaķīt jāizmielcēt! Zinu, tur kas tik liels, neko, man pusi no tā visi mājas ir. Paskaties, ka cilvēks visvairāk sajūs. Es jau priekš nometnes par... Mīnetes! O, laikam es varētu sēdēt šopriekš dāvanu. Mīnetes noslēpums.
Ko autors lietoja? Bērniņi viņas lietoja. Kas ir bērniņiem ar šo švikāšanas tieksmi? Mineti. Viņa izkrāsoja. Es jau arī bērnībā brīdus. Man bija tāds iestās vecums, kas tā krāsoja. Kāda pēc? Kremona musim. Ākšana. Nu, ja es skatījos. Ir visāds, jā. Bet tu biji tajā veikalā. Ei, tičo pacan! O, nu, tad jūs tā uz maijā! Otrādi pagriezt. Un otrādi. Jā, kamerē šitajā pusē, tie kas. Jā. Tā baudoši, kā tu jau mērco dārā. Pareizi, baudoši. Tā, nu, lēnīgi. Nedaudz pret mums vairāk pagriezies. Trīs sāk. Jā, tieši tā. Antiglamūrs. Tas sēja. Barbie ar kagāru. Kāda viņa bija tā poze? Abi tur stūri. Jā. Galnieki un kolhoznieci. Tāpat tu varēsi tamēr uz kolhoznieci vairāk nekā Linets. Kolhoznieci. Viņiem tur bija jāies. Čiks bija no kresā, ne? Tur bija tās paklupiņas. Jā. Izstāvus visi mūsu stiļu logo. Nu jā, mēs jau daram, jā. Nu kā pakšā? Šitā. Kā pakšā? Un tagad ceļa trociņas, jā? Nē, pa vidu. Otrā. Jā, pa vidu. Jā! Nu tā gluži nebija. Augstāk, augstāk. Tā ir roka tā kā stāvi. Tā, lai jums jānav sejām priekšā vīna. Ko tas zemāk jāt? Nu, bet viņi turēja rīkstīt. Tā ir rīkstīt. Jā! Jā, Mārka, pagriezies arī atmet uz plecu. Atmet par plecu. Jā. Tā jaka ir baigi labi. Kā mājas. Tā kā ar kaut kādu medījumu tikko. Šodien mēs esam sapulcējušies šeit, lai godātu pirmo viendzimumu laulību Latvijā, kas tiek reģistrēta. Lesbiešu laulību, kas tiek reģistrēta. Latvijas pļāvā 27. jūnijā. Es vērastu. Jā, nu... Vika! Kāds tas vērasts atnesēja? Kurš pagāja? Kur tu jau... Vika, vai tu zvēri mīlēt, godāt, dziedāt dziesmas un pirkt vermutu savai sievai Agnesei? Nē, nu to teiksim, nu tad teiksimies uz to tev. Nē, Vika, kur palika vermuts? Vermuts jau vakar tik. Jau vakar nepazūda. Viņai kaut kur ir jābūt. Jā. Vai varbūt kāds atcerās? Tur kalnā tak ir. Tur trīs pudeles izmētāji. Nē, es domāju, vēl ir tā jābūt.
Tas varēn. Nu, vienāk. Izskalo vismaz. Jā, pretīgi. Moki raivīgi, nedodi man šantam. Jā, spauli. Mēs ciemos bija Mārītes fotostudija. Kur nesīs? Noliet. Ko? Ņem un ne. Kāpēc jūs esat kādu? Pāvera, jā? Ar zīmo? Ņem lo. Nēniekojies pīrādziņiem, ēd visu. Kas? Nu, reta sākās. Kas par tirgošanu? Viktors, gribētu pusīt to pusīt. Jā, man nebūtu nekas pret, nu. Raivīti, mēs varam dalīties šais mokās. Man tikai nav naudas. Man, es varu to aptums savērtīgi. Ir cetāji? Ai, jā. I am tired, I am weary, I could sleep for a thousand years, all the thousand dreams, they won't awake me, distant colors, they got to. Severin, speak so slightly, Severin, down on your bended knees, kiss the boot of blood not given lightly, kiss the whip, now plead for me. Episka. Kas tik ir tā? Tā ir lampas augša? Jā. Divi vienā. Bet viņi jau neatbrauc, viņi jau ir divi. Lati, kas tev apgauls? Arī dabūja viņas kaut ko. Oj, kurš viņš te dabūja? Tie, kas sirmīt uz mums brīnījās, viņi tagad kalna galā atkal laikam uz mums brīnījās. Tev aksesuārs. Ā, un arī tu, jā. Tu. Bet tā pēc toču vēl. Bet tev ir jādara tā, ziniet? Ziniet, tas tā kā jūrnieks lūdz roku, un tev jādara tā, o, nē! Tā, tā. No, es nē. What the fuck? Jau meitene. Bet es tā kā jāspār. Jā, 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 masku! Masku! O? Es nevaru jūs uzvēlēt. Ha, ha, ha.
Tas saucās sēņošana? Ko? Nē, mēs pozējam. Ko? Man tev? Līga, man bija. Oji, šitā. Galvenais tā pīpe. Džurka. Au, ielīd mājumā. Viņš nav izvārījies, vai? Es nezinu, tur vienkārši kūp. Ā, labi. Nav nekāda burbuta. Ā, tāpēc, ka nav arī lies, man pārši jāpēc arī aizmirsuši par rūkūti. Ups! Ups! Jā, dūkstu prātā. Tā nebūs dūkstu. Lai tā tev kārotos, tā nebūs dūkstu. Paldies, skatījāties, tiekamies nākamajās. Akords, kas ir diepkurā krīvu dziesmā.